Vai mēs esam atraduši sev pašas labākās nokalnītes, kalna galus, pašus labākos kalnu galus, kur varētu sākties lielā pavasara gavilēšana. Es šodien runāšu, būšu ar jums kopā ar tādu skaistu pavasarīgu balsi, kā jau skaisti nostādīta. Un es domāju, ka pavasars mūsu sirdīs jau ir noteikti apnācis. Vajadzētu viņu tagad sasaukt, arī kā tas būs, kad viņš reāli pie mums atnāks, kad sniegi nokusīs. Pirms dažām stundām bija tālu Latgalē pie Krievijas robežas, var nomierināt. Rīgā sniega ir mazāk. Vēl es neredzu, ka Iļinsku ir Pjatņicu. Viņi skraidīja, bet viņi vēl nav atskrējuši līdz mūsu tiesmu plāciem. Un kā jūs ziniet, pavasaris sākās ar to, pavasaris sirdīs sākās ar to, ka jaunieši, meitas, sievas iet laukā no savām mājām un ar dziesmu mēģina piesaistīt apkārtējo uzmanību. Tādā veidā pamodinot vai savu saimi, vai pamodināt varbūt iesnākušos kaimiņus. Un tādēļ mēs saklausīsim, kā tas ir, kad no viena kalna ļoti tālāk, otram kalnam tiek dziesma sūtīt. Sāks gavilēt saviešu pusi. Nezinu, kā. Yes.
balss skan saviešos, bet laiks ne, gavilē pretim no blakus kalna Kurzeme. Slēpošana arī laba lieta, bet tomēr pavasaris sirdīs. Gribās, lai viņš arī nāk klāt tuvāk. Vai Budēļi uzrotās mums? Visi tavu šuvumiņu rotā. Sveši ļaudis
Tagad visiem ir skaidrs, ka pavasars teju jau ir sācies. Meitas ir rotājušas, sievas ir dziedājušas, bet ar to lieldienas nav cauri. Sākās īstā svinēšana, bet kā jūs domājat, lieldienas svarīgākā sastāvdaļa? Ēšana, šūpošanās. Labi, lieldiena tāds simbols. Svarīgākais ēšana, šūpošanās un vēl? Saule. Bez saules, un patiesībā pēdējās 5 dienas saule mums ir lutinājusi ne pa jokam. Bet ko savieši saka par sauli? Vai jums ir kāda lieldiena izdarība, kurā ir saule un mēnesis? Nākat iemācīt arī mums pārējiem. Ja nu kāds nezina, tad tie, kas zina, tie var nošķirt. Iziet ārā un tiek vēl ārā, iespēj. svarīgi, bet kā jau jūs saucāt, teicāt, ir svarīgs iedzinās ēst, atkal ēst un vēl. Ko saule dara lieldienu rītā? Ko saule dara? Šūpojas. Tikai vieglāk par 50 kilogramu. Visai, kas stāv līdz, dai uz
Neizšūpojās pēc pasākuma laipni lūgti kultūras nama foajē. Budeļi turpinās, budeļi sievas turpinās šūpošanu. Bet ar to vēl lieldienu tradīciju pūrs nav izsmelts. Cauli mēs tā kā apskatījām, šūpoles arī apskatījām to kustību, bet jo augstāk lieldienās lēksi, jo vēlāk uz zemes atgriezīsies. Vēlāks pavasaris. Kādu mēs nosakam to vecuma vai svara kategoriju? Kā mēs tagad? Mums nebūs svara kategorija, bet mums būs vēlama visu klātesošu iesaistīšanu. Jo Laiksne ir atradusi vienu tādu rotaļu no Brambergas puses. Tā kā mēs bijām ekspedīcijā. Tā rotaļa saucās siena pļaušana. Šogad vēl tas sienas ir šoka, bet citu gadu acīm redzot jau ir bijis. Tad, lai pļautu, kaut kas ir vajadzīgs. Jā, Bramberģē tas ir pierakstīts, mums būs atvieglotais variants. Uzreiz saku, asinis nešķīdīs. Bet agrāk Bramberģē sienu pļauja ko? Ar jostām, kā jūs domājat? Ar izskapti. Nu, tad arī sienu pļāva agrāk ar izskapti. Mums ir atvieglotais variants, jā. Mēs ar jostām. Mēs varētu vienu pūlis iesaistīt. Reku tur viens sēž. Tu varētu nākt to ar to jostu līdzi. Viņam ir josta. Nu, visas meitas un arī puiši, kur jūtās spēcīgi, nāc vidū lūdzu. Nāciet, izsaisiet vienu lielu aktu, bet visi nāk. Visi. Siena pļaušana būs tāda. Tā josta griezīsies un mums būs jālec tā jostai pāri. Tām, kuram aizķerās kāja, tām ir jāstājās ārā. Ja? Nu, vairāk neviens negrib. Droši nākat šeit. Saviešas sēž. Varbūt samaini. Rekur būs lielāka. Tā prātīgi. Te bija arī mazliet iesiet. Tad bija kāds uzliekums. Bet jālec ir augsti. Lūdzu, neuzleciet virsū tam manam bogļu zvanam, ja? Nu, aiziet. Uzmanās. Kam pieskarās, tas stājās uzreiz ārā, jā, un spārnāk skatītājos. Kur dažiem meitai pazūd vainagdiņš lacīju. Godīgi, pie kurā aizķerās, tam jāiet malā. Jo mums ir mērķis nopļaut visu sienu, varbūt kāds zāles stiebrs, lai paliek.
Jo jums būs aizsietas acis. Viņas, paldies Dievam, ir vārīgas, ja? Bet, ja kāds uzkāps virsū vienalga, nebūs patīkami, ir īpaši ar kastamā. Tā, tad noskatāsies labi, kur viņas stāv. Es teiktu, šiem apgalvos, kā maz. Tur pār. Tas. Tu jau. Domā, kāds tieks tik tālu, šitien vairāk jāpielīd. Tā, prātīgi. Re, kur tad un imāca? Mēs neredzam, kur direktors ar ābolu grozu. Tā. Mums vajag 4 lapatus. Lūdzu, aizsieniet šiem 4 prieciem. Siena 2 reizes priekšā vēl vienu mesti, vēl nevistam. Es ceru, ka neviens neredz. Un pārējiem ir uzdevums. Tā kā viņi šeit ies pa olām, jums ir jāsaka, lai viņi neuzstāv vai nu pa labi, vai nu pa kreisi, ja? Viņi neredz neko. Viņiem būs ļoti grūti uzdevums. Vai vajag tevi? Ja? Direktors. Ai,
Descanea, Adonai.
Bet tradīcijas jau vēl dažādas ir lieldienās. Ņickai Pjatnice noteikti jums arī ir kāda rādām un iemācām kopā. Spēle. Oi, navaju jāķi, vada, lado, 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 oi, ziļa, novagi, nada, lado, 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 oi, gozna, kuja, gostja, Nu, re. Un katrs pēc tam pakāpjas vienu soli tālāk.
Mums ir vienmērķis. Un tā kurvi. Nenometot ogu, ka mums ir vesela ogu, būs uz tālāk, tad tie būs uz... Tie būs. Man saplīs ula. Давай, теперь. Давай. Zaudējāt jau viss, vairs nav ko mētāt. Mācamies! Dandaru, kurš nāks vidiņā. Vasolīni, Dindaru, Dandaru, vasolīni, visi tavi zāriņi zīlišu pilni, visi tavi zāriņi zīlišu pilni, izgāju lasīt, apsamaldījusi, izgāju lasīt, apsamaldījusi, ai Dieva dēliņi vēdati cauri, ai Dieva dēliņi vēdati cauri, ložņā, ložņā,
Un vēl kāda loga, lai tu vari nākt kritinā. Ja? No, Miķeli. Trīs! Tagad tās visas trīs ir tavējās. Šitā un tās divas vēl, ja? Ja kāds no mazajiem ir palicis bez olas, atnāk lūdzu pie manis, bet te vēl viens trocīts ir. No lieliem arī kāds var. Līva kalpjas.